Paldies par iespēju Brocēnu vidusskolē piedalīties, iedrošinot un veidot attīstītāku nākotni. Nostiprinot jau mācības procesā par vides, nacionālām un globālām tēmām. Es vēlētos pateikties par to, ka devāt iespēju diskutēt ar citiem vienaudžiem par mūsdienās aktuālām problēmām, rīcību klimata jomā, dzīvību uz zemes un citām. Tas atvēra acis uz lietām, par kurām es iespējams ikdienā neaizdomātos. Paldies, ka rosināt jauniešu līdzlību politikā un ar dažādām simulācijas spēlēm, sniedzat ieskatu Eiropas parlamenta darbībā un rosināt uz rīcību klimata pārmaiņu samazināšanā. Tas ir veikals. Sports. Es domāju, ka tas ir ēdiens. Man šķiet, ka UNESCO ir tāda pilsēta. UNESCO varētu būt kāda strādvieta. Man liekas, ka UNESCO ir tāda tā kā vieta, kurā pārdod kaut kādas ēdienas. Daudz laimes UNESCO! Mīļā asamblēja, visu stāstu biblioteku vārdā man jānodod liels, liels sveiciens. Tikai pateicoties tev, mēs uzzinājām, ka tas, ko mēs daram ikdienā, proti, krājam cilvēku dzīves stāstus, ir kaut kas tik nozīmīgs, ka mums jāpievērš lielāka uzmanība. Tu mūs iesaistīji kustībā stāstu bibliotekas. Mēs esam 33 un esam kopā jau vairāk kā 10 gadus. Pateicoties tev, mūsu stāsti ir kļuvuši tik nozīmīgi, ka daudzās bibliotekās ir izdoti atmiņu stāstu krājumi. Tiek rīkot lasīšanas klubi, cilvēki satiekās, komunicē viens ar otru, stāsta par sevi, par vietām, par lietām, par notikumiem savā pagastā pilsētā novadā. Un tas ir pateicoties tikai tev. Mēs vēlam arī turpmāk rūpēties par mums, par visu pasaulē, kas jāsargā, kas jāizceļ, un mēs dāvājām vislielāko rūžu klēpi, kaut vai no Rundāles pils dārza. Daudz laimes! Gadā, kad tika atklāts UNESCO programmas Pasaules atmiņa Latvijas Nacionālais reģistrs, Māra Zālīte sacīja, ka atmiņas, vēsturiskās atmiņas ugunskurus var iekurt ar bērnu stāstiem. Šobrīd, svinot 30. Gadadienu, kopš Latvija ir UNESCO dalība valsts, es varu apliecināt, ka muzeji kurina šos pavārdus ar bērnu stāstiem. Ja 2009. Gadā kopēja 7 skursteņi, tad šobrīd jau pavārdu kurinātāju skaits ir pieaudzis līdz 11. Sibīrijā rakstītas vēstules uz bērnu stāstu glabā vairāk muzeji. Aizkrauklis vēstures un mākslas muzejs, Andreja Pumpura Lielvārdas muzejs, Daugavas muzejs, Jēkabpils vēstures muzejs, Madonas novatpētniecības un mākslas muzejs, muzejs Ebreju Latvijā, Latvijas okupācijas muzejs, Latvijas nacionālais vēstures muzejs, rakstniecības un mūzikas muzejs, Talsu muzejs un Tukuma muzejs. Un arī šodien Tukuma muzejs, svinot UNESCO šo te gadadienu, kurina savu pavārdu – Skurstenes kūp un Durbas pilī ir apskatāma īpaša ekspresa izstāde, kas ir veltīta tieši UNESCO šai gadadienai. Un ekspresa izstādē ir apskatāmas 14 no visām 15 Tukuma muzeja kolekcijā esošajām bērnu stāstīm. 15. Jau vairākus gadus ir eksponēta Briselē, Eiropas vēstules mājā, un tas nozīmē, ka to var apskatīt arī tie ļaudis,
kas atrodas ārpus Latvijas. Es sveicu visus šajā 30. Gadadienā un vēlu visiem turpināt, kurināt mūsu vēsturiskās atmiņas ugunskurs. Godātie UNESCO Latvijas Nacionālās komisijas asamblējas locekļi, patiesi prieks par šo iespēju sveikt jūs 30 gadu jubilejā, kurš Latvija ir pievienojusies UNESCO organizācijai, un sveikt jūs dažādu Latvijā darbojošos UNESCO katedru vārdā. No savas puses sveiciens no UNESCO katedras, kas darbojas nemateriālā kultūras mantojuma, politikas un tiesību laukā Latvijas kultūras akadēmijā savukārt. Pat labam sūtiem sveicienus no Umejo universitātes Zviedrijā, kur esmu ieradusies uz pētniecības vizīti. Un tas arī šķietam labi ilustrē iespējas, kas pat labam ir pētnieciskai sadarbībai. Un UNESCO katedras status nenoliedzami ir papildu stimulu šādas starptautiskas sadarbības veicināšanai. Un jāsaka, ka UNESCO katedra tīkls aizvien paplašinās starptautiski, sadarbība aizvien stiprinās, un ir prieks, ka tas nes arī augļus gan pētnieciskā, gan arī dzen docēšanas darbā. 30 gadi ir šķietami īs laiks vēstures griezumā. Un mēs varam atskatīties uz Latvijas pievienošanos UNESCO vēl pat labam caur piedzīvotām dzīvām atmiņām. Un tā ir brīnišķīga iespēja, kas mums joprojām ir jāturpina izmantot, lai iepazītu to laiku, kāds tas bija caur līdzcilvēku stāstiem. Un tāpēc laikā 30 gadēs šķietam ir piedzīvots diezgan daudz. Latvija ir kļuvusi par dalību valsti daudz un dažādās konvencijās, starpvaldību sanāksmēs. Latvijas eksperti ir tikuši iesaistīti un tiek joprojām iesaistīti UNESCO darbā. Un Latvijas vārds ir ticis pamanīts un Latvijas ieguldījums arī dzen ir ticis novērtēts un ir prieks, ka caur individuālo darbu, ko mēs katrs darām savās dažādajās lomās, savās dažādajās darba vietās un ejot uz savām dažādajām iecerēm, ka tam visam līdzās mūs ir pavadījis Latvijas vārds un ka tas starptautiskajā saimē patiesi ir godam izskanējis. Un to es arī novēlētu vēl turpmākajiem gadiem un turpmākajām gadu desmitēm visiem tiem, kas pievienosies šiem daudziem dažādajiem ceļiem, kas mums savad kopā darbos, kas saistīti ar UNESCO tēmām un kas mūs ved tālāk daudz un dažādu iecervi īstenošanas virzienā. Patiesi vislabākie vēlējumi katram no jums un lai Latvijai kopā laba turpmākā dalība UNESCO organizācijā. Sveicu! Dear Latvian colleagues and friends, 30 years ago, the three Baltic states joined UNESCO. A lot has changed since that time. In Estonia, we are looking back and also looking forward, as I'm sure you are doing today in Latvia. UNESCO has brought many things to us to value and to safeguard, and I think we truly have a lot to celebrate. This worldwide network of culture, education and science is indeed enriching to all parties involved. And it makes me so glad that within the UNESCO family, the Baltic cooperation has always been very close, and this is something we should be proud of. We in Estonia know that we can always rely on our Latvian partners, and we are looking forward to continued cooperation. Have a joyful celebration and all the best to you from the Estonian National Commission for UNESCO.
Dear Latvian colleagues, on behalf of the Lithuanian National Commission for UNESCO, I would like to greet the Latvian National Commission for UNESCO on the occasion of the 30th anniversary of joining the UNESCO. Our warmest greetings to all of you as we stand together for promotion and safeguarding the values of human rights and freedom of expression through education, science, and culture.